Reiz populārais Latvijas televīzijas raidījums Daudz laimes ar savu 20 gadu vēsturi ir iedvesmojis Dailes teātra aktieri un režisoru Interu Rešetinu, un viņš kopā ar saviem kolēģiem izveidojis asprātīgu vecgada koncertu – Daudz, daudz laimītes. Par laiku ar nelielu nostaļģijas devu priecājās arī kolēģe, žurnāliste Ilze Strēnga. Man nostaļģija? Nu, vienīgi pēc jaunības. Izklaidēties arī prast, visur dzīvē prieku rast. Dailes teātra vecgada koncerts Daudz, daudz laimītes rada nostaļģiju tiem, kuri 90. Gadu sākumā bija pilncerībām pat dzīvi. Ka nu tikai būs. Brīva elpa, gars un mīļie vēl nebija izklīdiši pasaulē laime meklēt. Televīzijas zvaigznes Brokato stērptas uzmirdzēja arī populārajā televīzijas apsveikuma raidījumā Daudz laimes. Tur sūtīt sveicienus varēja ikviens. Tā ir tāda dzīva vēsture un ir neprātīgi interesanti to skatīties. Un nevajag par to kautrēties, var par to mazliet pasmaidīt, atcerēties, kāds mēs kurš bijām tajā laikā. Koncerta režisors un scenārija autors Inters Rešetins teātra skatītājumi ar mīļumu atgādinās par populārajiem Daudz laimes raidījumu vadītājiem – Veldu Sēli un Mārtiņu Hofmani, vēlāk Esmeraldu Ermali un Aigaru Rozenbergu. Kostīma mākslinieca Anna Henriksona pārcelājusi 90. Gadu tērps un modi atkal atdzīvojas uz skatu uz Kristaps Kulta scenogrāfijā. Elīze, varu ikatētis tevi iesaistīt, vai ne, programmā? Jā. Kas tev tieši ir uzticēts darīt? Nē, nu, es tā kā esmu video, nevis tā kā koncertā. Mums, respektīvi, montāža ir arī Latvijas televīzijas tieši gandrīz viens pret vienu tā video galviņa, kur visi bērni apkārt, nu, un tad es montēju, un tur esmu sautīgos nolūkos, protams, arī cenšoties mazliet aplipināt savus bērnus ar mākslas elpu, ielicis savus abas meitas. Es negribu nevienu nobiedēt, kas nāks uz koncertu, bet dziesmu izvēle ir, nu, ļoti, nu, teikšu tā, īpatnēja, jo man tāda daba, acīm redzot, ir es vēlos ironiski paskatīties uz to mūsu muzikālo gaumi, kāda ir izveidojusies neatkarības, nu, gados atgūtā Latvija neatkarībā, jā. Improvizētā apsveikuma koncertā dziesmām dejām skatītājs sagādīs pazīstami latviešu estrādes mākslinieku Dailes teātra aktieru atveidojumā. Un visi ar mīļumu pasmiesies paši par sevi. Es esmu dāmpops, jautrais dāmpops, jā. Nu, es neatzīšos, kura varona no tām es esmu domāta, bet skatītājs jau uzminies. Cienījamās skatītājs, šovakar dziedāšu vienīgi jums. Būšu viens no izcenajiem latviešiem – Rozenštrauks ar zilo laktiņu. Vēl gada nogalē un jaunajā gadā ir iespēja iegādāties individuālu apsveikumu Dailes teātra vecgada koncertā Daudz, daudz laimītes. Es īsti nezinu, ko es daru, bet tā kā es tā kā gribu, lai tā kā novēlēt visiem, tā kā, lai viņi dzīves priecīgi un lai dara, kā paši grib. Ilze Strenga, Aldis Šenbergs, Latvijas televīzija.